Medicīnas sabiedrība ARS, liekot lietā vairāk nekā 25 darbības gadu pieredzi, ir apvienojusi vienviet Latvijas labāko ārstu zināšanas un vismodernāko diagnostikas metožu iespējas, un tā rezultātā ir izveidota jauna ARS diagnostikas klīnika, bijušajā Sarkanā Krusta slimnīcas ēkā Rīgā Jāņa Asara ielā 3. Diagnostikas klīnika ir starta posms ceļā uz pirmo no jauna izveidoto privāto daudzprofilu slimnīcu Latvijā. Šeit ir patiešām pasaules līmeņa tehnoloģijas labākais, kas pašlaik ir attiecīgās jomās pasaulē. Jāatzīstās godīgi, ka mēs varam izvēlēties paši labākos, līdz ar to arī paši dārgākos tomēr iekārtas. Pateicoties Eiropas līdzfinansējumam, mēs saņemam 3. daļu līdzfinansējumu no Eiropas Savienības, un līdz ar to savām iespējām mēs iespējams, ka būtu kāds drusku ekonomiskāks modelis jāizvērtē. Oficiāli tā programma, kurai mēs saņēmām to atbalstu, tā arī saucās, tas ir agrīnas vēža diagnostikas un personalizētas medicīnas klīnika. Mums ir iespēja piesaistīt patiešām labākos Latvijas ārstus tādā veidā, ka mēs viņiem radam labus darba apstākļus ar labākām tehnoloģijām, kuru komplektācijā viņi paši ir piedalījušies. Šī projekta ietvaros mēs esam iegādājušies Baltijā pirmo 3 Teslu pilnībā digitālo magnētiskās rezonanses iekārtu Philips Ingenia ar lielo ģentriju atvērumu, kas dod iespēju izmeklēt pacientus, kuriem ir bail no slēgtām telpām, kā arī lielāka apjoma pacientus. Šī iekārta ir aprīkota arī ar gaismas un skaņas relaksējošu iekārtu Philips Ambient Experience, kas nodrošina pacienta tādu atbrīvotu sajūtu izmeklējuma laikā, kas savukārt mazina šīs varbūt baiļu sajūtas un uzlabo izmeklējuma rezultātu. Šī iekārta dod iespēju izmeklēt faktiski visas orgānu sistēmas, pie tam pierastās neiroradioloģijas sistēmas, tā skaitā galvas smadzenes, nervus, muguras smadzenes, arī speciāli funkcionāli izmeklējumi, kas ir traktogrāfija, liktofordinamika, dod iespēju izmeklēt vēdera dobumu orgānus. Arī mazā iekurņa orgānus, tā skaitā sieviešu dzimuma orgānu izmeklējums un prostatas izmeklējums, ļauj iespēju apskatīt tievās zarnas, veicot magnētiskās rezonanses enterogrāfiju. Veicam arī visu pilnu ķermeņa skrīningus. Mēs esam izveidojuši pilnīgu kompleksu krūts vēža agrīnai diagnostikai. Tas ietver sevī tomosintēzes iekārtu, kura ļauj apskatīt krūts audus 3 dimensijās, salīdzinājumā ar konvencionālajiem mamogrāfijas izmeklējumiem. Un šo metodu lieliski papildina arī izmeklējumu uz augstākās klases ultrasonogrāfiem, kā arī mēs veicam dažādas biopsijas, krūts dziedara biopsijas, tā skaitā stereotaktiskās biopsijas un vakuma biopsijas, kas ir pilnīgi jauns pakalpojumu veids Latvijā šobrīd. Mūsu iekārtu klāstu papildina arī vislabākā līmeņa endoskopiskās iekārtas kuņģa zarnu trakta slimību diagnostikai, un esam uzstādījuši arī Baltijā modernāko ārpus ķermeņa litotripsijas, jeb nierakmeņu skaldīšanas iekārtu, ar kuru mēs veicam nierakmeņu skaldīšanu pacientiem ambulatorijas apstākļos. Šīs metodas lielā priekšrocība ir tā, ka pacients 40 minūtes veicot operāciju, pēc tam aiziet mājās, un faktiski šī nierakmeņa slimība tiek 90% gadījumos izārstēta. Renovācija Jāņa Asara ielā 3 turpināsies. 2017. gada vasarā, vēlākais rudenī, tiks atvērts galvenais korpus ar dienas stacionāru, ar ķirurģijas stacionāru, ar 2 operāciju zālēm un intensīvo terapiju. Iedzīvotājiem cenu politika paliks tāda, kāda tā ir bijusi līdz šim. Bet nobeigumā Andersona kunga novēlējums. Neslimojiet, bet ja nu kas gadās, tad jums ir iespējas, kur izvēlēties.